Aiviekstes Heiskas savulaik no vienkāršām lauku dzirnavām pārtepa par tajā brīdī lielāko hidroelektrostaciju Latvijā, šobrīd norit sagatavošanas darbi pārbūvei, kuru ietveros akcijas sabiedrība Latvenergo pirmo reizi uzstādīs horizontāli novietotas turbīnas. Saskaņā ar vides prasībām, kuras nosaka, ka saldūdens zivju našta periods notiek no 1. Aprīļa līdz 20. jūnijam. Marta vidū tika uzsākta pagaidu aizsargdambu izbūve, un marta beigās arī sekmīgi tika pabeigta. Šis rekonstrukcijas posms ir arī kā turpinājums 2015. Gada rekonstrukcijas posmam, kur tika veikta esošā plostu ceļu pārbūve un pārgāsnes atjaunošana. Stācijas vēsturē ir posmi, kad elektroenerģija tajā netika ražota un pēc vairāku desmitgadu dīkstāves 1991. Gadā Latvenergo uzsāka tās atjaunošanas projektu. Tajā laikā uzstādītie hidroagregāti joprojām ir darba kārtībā un ražo elektroenerģiju, tomēr tie laika gaitā ir nokalpojuši. Jau pagājušā gadsimta 20. 30. Gados Aiviekstes Heiskas bija lielākā elektrostacija Latvijā līdz tika uzbūvētām. Ķegumas pēcstacija. Pārbūves projekts paredz esošo brīvslūžu vietā uzstādīt divus jaunus hidroagregātus, kas nodrošinās stacijas pieejamās jaudas palielinājumu no 0,7 MW līdz 1,5 MW. Uzstādītā jauda būs pietiekama liela, lai šī būtu nozīmīga stacija mazo hidroelektrostaciju kopumā. Projekts plānots pabeigt šī gada decembrī, divi jaunie agregāti, līdzdarbojoties ar vecajiem agregātiem, atļaus efektīvāk izmantot esošos pieejamos upes hidroresursus. Kā uzsver Latvenergo, starp mazajām hidroelektrostacijām ar jaudu līdz 10 MW, Aiviekstes Heiskas ir viena no lielākajām stacijām Latvijā un no kopējās mazo hidroelektrostaciju izstrādes apjoma saražo aptuveni 5%. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.